Nākamais koncerts, otrais, respektīvi, notika Depo, un tas bija 7. decembrī. Un tas notika 20 minūšu slavas pasākumu ietvaros. Un tāpēc arī jums bija mega šovs, kas bija 20 minūtes garš. Bet, ja es kļūdos, jūs man izlabojat. Un Depo mājaslapā pie šī pasākuma tas nav rakstīts. Ja vēlaties spēlēt šajos koncertos, proti 20 minūtes slavu, tad vienkārši atsūtiet ziņu uz depo@klubs.lv. Nav vajadzīgs demo, nav svarīgi kāds stils, pieredze vēlam, bet nav obligāta. Izņemot chronometrāžu, ar ko otrais koncerts atšķirās no pirmā? Mēs neatceramies. Es koncerts! Tas ir koncerts, kurā Herbe, man liekas, bija visvairāk piedzēries. Herbe bija dabūjis tiesības. Herbe iemeta man ar basģitāru pa galvu. Un vēl notika ļoti daudz jauks lietas, kā piemēram, tad, kad es ieraudzīju, ka Herbe ielic pūlī tā kā mošot, man arī sagribējās ielikt pūlī. Pūlis bija diezgan tāds mazskaitlīgs. Un tādēļ, kad es lēcu lejā, un skatavi nav īpaši liela, es vienkārši nejauši pagrūdu Džeku, kurš bija priekšā. Viņš aplējās ar savu valiņu, man sametās kantonets uzkāpa atpakaļ uz skatuves. 27. janvārs, Bubamara, trešais koncerts, un jau jūs iesildi. Kā spīd Neo Folk grupa Oranžās brīvdienas? Un tāpēc jautājums trīs no šīs grupas dalībniekiem. Rīcim, Māksim un Kaļam. Kāda bija sajūta, kad jūs pirmo reizi spēlējāt kopā ar savu grupu Oranžās brīvdienas citas grupas sastāvā? Nu, kad jūs spēlējāt oranžajām brīvdienām materiālu, ko jūs esat jau pieraduši par gadiem spēlēt, un tagad jūs spēlējāt kaut ko pilnīgi svežoku, nu, kāds bija sajūtas? Es joprojām vēl nespēlēju grupu. Tā, tu joprojām vēl nebija tam. Labi, tas Maksas un Rītis bija. Gadiem bija tā, ka Rītis tieņa materiāls jūs skačāja vairāk nekā oranžo brīvdienu. Tajā koncertā, man liekas, nē, bija gan... Spējuši, tu nedzirdies Maksas. Nē, bija forši nospēt gan ar oranžām, gan ar Rītis tieņu. Un, bet bija, nu, ir grūti tas, kā, piemēram, pūtējiem ir problēma tāda nē, ar lūpām. Kad tu spēlē no sākuma vienu grupu, pēc tam ar otru, un nē, tur nav nekāds tāds būtisks problēmas ar lūpām. Viņš nogurst baigi ātri, jāspēlē baigi ilgi. Bet bija tā, es atceros, ar oranžām es uzkāpu uz skatuves tā džin-džin, uzspēlēju. Nu, bišķiņ bija iepriekš iedzirbi, bet pirms es skāpu ar Rītis tieri, es sapratu, ka nu, kaut kas trūks, un es paņēmu viski pulu tā. Tā iedzēru un gadrīz izvēm. Nu, tad man uzreiz bija spēks. Jā, jau spēlēt. Izvēmi vājumu. Jā. Man tas bija labākais Rītis tieņa koncerts, kurā esmu piedalījies. Jo es biju tādā kā citā noskaņojumā. Jo tas bija arī pēdējais koncerts. Ne pēdējais, bet nu, pēdējais uz kādu laiku. Jo tas bija tā kā arī atvadu baļuks. Tāpēc tas bija arī kaut kā mērā īpaši priekš maniem.